Re, viss ēters ir te! Kukuļņemšanā apsūdzētais Latvijas Bankas prezidents Ilmārs Rimšēvičs šodien atgriezās darbā. Vakar Eiropas Savienības tiesa atcēla viņam noteikto liegumu ieņemt bankas vadītāja amatu. Nu Rimšēvičam atkal sāk maksāt algu un domā, kā strādāt ar bankas vadītāju, kuram nav pielaides valsts noslēpumam. Plašāk stāsta Māris Kluga. Nākamajā dienā pēc labvēlīgā Eiropas Savienības tiesas sprieduma Ilmārs Rimšēvičs atgriezies darba vietā Latvijas Bankā. Tad Latvijas Bankai lietvedība jādala divās daļās – dokumentu, ko Ilmārs Rimšēvičs drīkst redzēt, un dokumentu, ko Ilmārs Rimšēvičs nedrīkst redzēt, tāpēc, ka viņam atņemta pielaide valsts noslēpumam. Pats Rimšēvičs kungs ar medijiem šodien aizņemtības dēļ nevēlējās runāt. Pirmajā darbdienā pēc gadu ilgās prombūtnes Rimšēvičs ar citiem bankas vadības cilvēkiem pārunājis darba organizāciju. Turpmāk jautājums, kuros vajadzīgi pielaid valsts noslēpumam, Rimšēvičs deleģēs citiem. No šodienas viņš ir pilda savus Latvijas Bankas prezidenta pienākumus, viņam ir pieeja šīm Latvijas Bankas sistēmām un šīm vispārējām sistēmām, tas nav valsts noslēpums, viņš var arī strādāt. Silakalns uzsver, ka banka valsts noslēpumu saturošu dokumentu stingri sargā, tāpēc tie līdz Rimšēvičam nemaz nenonākšot. Savukārt gadījumā, ja Rimšēviča krimināla lietas sakarā Latvijas Bankai informāciju lūgs tiesību sargājošās iestādes, Rimšēvičs par to neuzināšot. Arī šādā gadījumā šo informāciju gatavos nevis prezidents, kurš ir iesaistīts lietā, bet citi atbildīgie darbinieki. Un šī informācija līdz viņam nemaz nenokļūs, lai sargātu šo izmeklēšanas procesu un ļautu netraucēt tam ritēt savu gaitu. Un, protams, ka viņš arī to akceptē un uztver kā pats par sevi saprotamu. Rimšēvičs nākamnedēļ plāno apmeklēt Eiropas Centrālās bankas padomes sēdi Frankfurtē. Lai izbraukt no valsts, Rimšēvičam jāprasa atļauj prokuroram, kas atbild par viņa kriminālu lietu. Ģenerālprokurors Ēriks Kalnmejers vakar teica, ka neredzot iemeslu, kāpēc atļauju varētu nedot. Kopš vakardienas Latvijas Banka Rimšēvičam atsākus aprēķināt algu, kuras apmērs pārsniedz 12 000 eiro mēnesī pirms nodokļu nomaksas. Par periodu, kurā Rimšēvičam strādāt lietas drošības līdzeklis, viņš kompensāciju nesaņems. Māris Lūga Normunds Čirksten, Latvijas televīzija.